Disciplināru pārkāpumu pazīmes saskatāmas vairāku policistu darbā, prokuratūra un policija neapmainās ar informāciju un kopīgas datu bāzes nav. Tie ir tikai daži no trūkumiem, kas atklājušies pēc Leona Rusiņa pastrādātās slepkavības Jēkabpilī. Jāmaina arī likumi un tos Saeimas atbildīgās komisijas deputāti esot gatavi darīt. Plašāk Madara Līcīte. Turpinot dienesta pārbaudi, kurā tiek vērtēta arī tiesību sargājošo iestāžu atbildība, sākta disciplināra izmeklēšana un jau tagad varot teikt, ka vairāku policistu rīcībā varot saskatīt disciplināru pārkāpumu pazīmes. Kā minimums vēl divām amatpersonām šī disciplināra lieta tiks rosināta attiecīgi jau vērtējot viņu profesionālo sniegumu. Spēju pareizi kvalificēt nodarījumu konkrētā situācijā, spēju saskatīt likumsakarību. Izvērtējot notikušo, bijusi nepietiekama informācijas apmaiņas ar policiju, prokuratūru un trūkusi notikuma aina kopskatā. Sēdē izskanēja nepieciešamība pēc valsts un pašvaldību policiju kopīgas datu bāzes. Vēl ir problēma, kas ir pilnīgi noteikti jāsakārto, tas ir kopējais darbs ar pašvaldību policiju, jo nu, reāli arī tur notiek sava atsevišķa, teiksim, tā reaģēšana, kas neiekrīt mūsu elektronisko notikumu žurnālā, respektīvi arī nevienmēr mēs esam informēti par tiem gadījumiem, kad patiešo vēršās pašvaldību policijā. Nu, ja mēs nevaram saslēgt pašvaldības policiju kopā ar valsts policiju, nu, tad kur nu vēl pārējā informācija, kur droši vien ir vēl citās sistēmās. Policija sākus darbu pie likuma grozījumiem, lai drīzumā tiktu ieviests jauns drošības līdzeklis elektroniskā uzraudzība personām, kurām noteikts liegums tuvoties. Tas kā drošības līdzeklis var līdzēt visa veida noziedzīgi nodarījumi, teiksim, nu, šajās te krimināla procesos. Un ja šeit ir šis pārkāpums, tad tā ir elektroniska aprodze, tā ir aplikācija, tas var būt tikpat, nu, es tā mobilēju, protams, tur speciālistiem jāstrādā pie tās programmatūras, bet es neredzu, ka to nevarētu izpildīt. Komisijas sēdē arī izskanēja, ka vienlaiks ir jādomā, ko valstī vajadzētu darīt ar tām vardarbīgajām personām, kuras ieslodzījums neietekmē un kurām ir nevis psihis, bet uzvedības traucējumi. Madara Līcīte, Ivans, Latvijas televīzija.